13 gadu laikā Mārītu uz Ogres kultūras nama skatuves dēļiem iepazinuši vairāki simti mazo ogrēnieši. No pirmajiem 62 2002. Gadā bērnu deju kolektīvs pielādzīts Ogrē šobrīd apvieno 340 jauno dejotāju. Trešdien raidījumā Kadras kultūrā saruna ar deju skolotāju un vadītāju Mārīti Balto. Pārtraukti kaut kas notiek un mūžīgā darbībā un skriešanā. Ir dažreiz bērni, kas saka, mēs esam piekusuši, mēs vairs negribam. Pamatdejošana. Pēc pāris gadiem tomēr atgriežas un saka, mēs bez tā nevaram iztikt, tomēr tas ir ļoti, ļoti mīļi un viņi jau ir ar to tā sauguši, ka viņi vienkārši vairs dzīvo un bez tā nevaram.